Rīgas mērs Nils Ušakovs aicinājis nosaukt kādu no Rīgas ielām bijušā Čehijas prezidenta Vāclava Havela vārdā. Tuvākajā laikā šis jautājums tiks pārunāts ar Rīgas domas deputātiem un atbildīgajām institūcijām. Lai piešķirtu ielai kādas personas vārdu, pēc tās nāves jābūt pagājušajiem 5 gadiem, taču iespējami arī izņēmumi. Par to, vai konkrētajam gadījumam var piemērot izņēmumu, jālemj domei. Jau ziņojām, ka Havels mūžībā aizgāja vakar 75 gadu vecumā. Čehijas iedzīvotāji šodien turpina no viņa atvadīties. Simtiem cilvēku nesot karogus un ziedus jau vakar sāka pulcēties galvaspilsētas Prāgas centrā. Šodien uz galvaspilsētu pārvedīs arī Havela mirstīgās atliekas, kur tās atradīsies līdz ceturtdienai. Piektdien gaidāms valsts bēres. Havels, kurš plašāk zināms, ka viens no galvenajiem cīnītājiem 1989. Gada Samta revolūcijā, miris vakar savā brīvdienu mājā Čehijā. Pasaules līderi, daudzi politiķi un sabiedrībā zināmas personas paudušas līdzjūtību Čehu tautai.